Šogad sākumā klajā nāca Ivo Fomina 20 labāko dziesmu izlase CD versijā. Tam sekoja arī 60 dziesmu vārdu grāmata, bet tagad ir arī kārta labāko dziesmu apkopojumam vinila skaņu platē. Jā, un par to visu arī plašāk aprunāsimies šajā rītā, jo Ivo Fomins, Guntars Rač, arī Roberts Dinters un Eriks Hanzovskis šorīt pie mums studijā. Labrīt! Labrīt, kungi! Labrīt. Agri cēlāties, jā? Labrīt, dargie! Raidījumu vadītāji, labrīt, televīzijas skatītāji. Mēs tiešām ļoti agri cēlāmies un braucam pie jums ļoti agri. Ja es nemaldos, bija 3:30 no rīta. Nu, mēs atbraucām pie jums, lai izstāstītu tiešām patīkamus jaunumus. Jo, ziniet, nekad man dzīvē vēl nav bijusi skaņa plate. Un šodien ir tā diena. Tiešām šodien ir tā diena, kad iznāk man vinīla skaņu plate ar nosaukumu jubilējas izlase. Kas tad šajā jubilējas izlasē, Guntar? Jubilējas izlasē ir, jā, nu, ņemsim vērā, ka šeit ir tiešām koncentrēts viss labākais, jo skaņu plats ietilpība 45 minūtes un diska versijā, protams, ir vairāk un digitāli vispār neierobežot, bet vinīla skaņu platē jāizvēlas tiešām pats labākais, kas arī nu, šajā formātā vislabāk arī skan. Un šeit ir nu, 11 šo zēnu radītās dziesmas, un ir arī, protams, smuka bildīte iekšā, lai redzētu, ka bildi ir vienkārši izst. Šāds jūs arī viņus varat vasaras koncertos satikt, jo tas arī ir viens no iemesliem, kāpēc mēs šeit esam, ka tiek izsludināti arī vasaras turnēji. Protams, tur būs arī albums. Mm-hmm. Šodien, starp citu, 11. Vecrīgā var satikt Ivo Fomina. Staigājam arī pa Vecrīgas ielā. Šūņa ielā 6, no 11. viņš sniegs arī paraksts. Jā. Nu, brīnišķīgi. Nu, jā, mēs visu rītu klausāmies laika ziņās, ka būs karsts jūnijs, būs karsta vasara, bet es saprotu, ka jums arī gana karsta notikumu ziņā, jo visas tās vietas no galvas nezinu, vai paši atceraties, bet mēs varam no Lapiņas nosaukt Ikšķili, Dobele, Saulkrastis, Skrunda, Aizkraukle. Tāda karsta vasara un daudz kas ieplānots. Vai esi parcējos koncertos, kas tādās nu, brīdaps estrādēs notiek, vai tur ir kāda citādāka atmosfēra, aura, nu, teiksim, salīdzinu ar koncertiem iekštelpās? Nu, jā, mums... Tas ir tas īpašais. Tikko mums pabeidzās iekštelpos koncerti, ja, par ko esam priecīgi, bija tiešām liela apmeklētība. Nu, tad mēs nolēmām iziet, kā teikt, brīvdabā. Un, protams, brīvdabā būs mazliet savādāk viss tā atmosfēra, jo kā nekā tā ir brīvdaba. Ja, un būs arī mazliet savādāks dziesmas saraksts. Ko mēs izpildīsim. Ja, un, protams, arī būs dažādi savādāki viesi. Un es domāju, ka būs vienkārši divreiz skaļāk. Divreiz skaļāk. Jā. Divreiz vairāk varbūt dejos un dziedās līdzi arī, vai ne? Jā, nu noteikti. Nu. Brīvdabai piestāv, vai ne? Skaidrs, ka brīvdabai piestāv. Es domāju, daudz jau tagad meklē datumus paralēli tam. 30. jūnijas jā, Ikšķilis. 30. jūnijas sākās. 30. jūnijas Ikšķilis. Brīdabs estrādes. Uzreiz no Jāņiem uz Ikšķilis. Jā. Es tikai teiktu, Jāņi, izguļamies un uz Ikšķilis. Nu, līdz 30. jūnijam tur var izguļāties. Labs plāns. Ļoti labs plāns. Jā, bet kāds plāns un ko atskaņot šajā rītā? Nu, protams kādu skaistu, skanīgu Ivo Fomina dziesmu. Piektā? Labi, lai iet piektā no plata. Lai iet piektā no plata. Uzliekam plati. Cilvēcīgi dziesmu par cilvēku. Uzliekam plati. Liekam plati. Piektā dziesmu. Un aiziet. Jā. Es esmu tikai cilvēks un man sāp. Es arī vēlos arvien augstāk kāpt. Vēlos mīlēts būt, vēlos laimīgs kļūt, bet dažreiz nesanāk, jo nekad, nekad, jā, nekad, nekad tas nebūs savādāk. Tas nebūs savādāk. Es vēlos pasauli mainīt, un tai mainīties līdz. Tu zini, es neesmu vainīgs, es esmu tikai cilvēks, kas mācās mīlēt un piedot,
kas nāks un atpakaļ ies. Es esmu cilvēks un varu kļūdīties. Tā ir un notiek, šo laiku nepiekrāt. Un vienā upē divreiz neiekā. Bet mēs mēģinām, ja mēs mēģinām, bet dažreiz nesanāk. Jo nekad, nekad, jā, nekad, nekad, tas nebūs savādāk, tas nebūs savādāk. Es vēlos pasauli mainīt, un tai mainīties līdz. Tu zini, es neesmu vainīgs, es esmu tikai cilvēks, kas mācās mīlēt un piedot, kas nāks un atpakaļ ies. Es esmu cilvēks un varu kļūdīties. Es vēlos pasauli mainīt, un tai mainīties līdz. Tu zini, es neesmu vainīgs, es esmu tikai cilvēks, kas mācās mīlēt un piedot, kas nāks un atpakaļ ies. Es esmu cilvēks un varu kļūdīties.